Šo SEB bankas bankomātu, kas atrodas Madonā tirdzniecības centrā uz pašas galvenās Saules ielas, naktī uz ceturtdienu mēģināja aplaupīt. Šobrīd bankomāts ir sabojāts, tas nestrādā un par to liecina uzraksts displejā. Mēģinājums aplaupīt bankomātu veikts cenšoties to sazāģēt, taču tas nav izdevies. Notikušo komentē valsts policija. Šobrīd notiek aktīva izmeklēšana. Varam tikai apstiprināt faktu. 28. jūlija naktī Madonā tika bojāts naudas izmaksas bankomāts. Saistībā ar to valsts policijas Vidzemes reģiona pārvaldes Madonas iecirknī ir uzsākts krimināla process. Bet šādi izskatās otrs bankomāts, kas atrodas Vecpiebalgā, to uzlaust mēģināja šonakt. Pēc uzlaušanas mēģinājuma tas ir aizklāts, jo nedarbojās. Kā RTV informē valsts policija, šie ir vienīgie gadījumi, kad notikuši mēģinājumi izzakt naudu no bankomātiem, tos mehāniski bojājot. Ir uzsācis krimināla process pēc krimināla likuma 175. Panta trešās daļas par zādzību, ja tā izdarīta no glabātavas vai ietaisas, kas savieno glabātavas. Plašāku informāciju izmeklēšanas interesēs nevaram sniegt. Savukārt SEB bankas speciālisti RTV apliecina, ka šādi uzbrukumi bankomātiem nav bieži, tomēr ik pa laikam notiek. Ir gadi, kad šie gadījumi ir 3, 5, 10 ir pat bijuši, ja? Tad ir gadi, kad vispār neviens nav. Nu, tas lielā mērā ir atkarīgs arī no globālām tendencēm. Tas notiek tādā krāpšanas melnajā tirgu, ja tur hakeri kaut ko ir atraduši, kaut kādu veidu, kaut kādu tipu bankomātiem, kā uzbrukt. Šī informācija bieži vien pēc tam tiek pārdota. Taču, kā uzsver bankas pārstāvis, mēģinājumi šādi tik pie naudas faktiski nav īstenojami. Nauda tiek aizsargāta gan fiziski, gan nodrošinoties ar tā saucamo tintes aizsardzību naudas kastēs. Tie izgrieztie caurumi jau neko tur nedod. Nu, tur ir izgriezts caurums, bet tur pretīm nav nekā bankomātus laupīt, mēģināt izraut un tad atvērt seifu vai griezt nav jēgas, jo pēc tam šī nauda nebūs izmantojama. Uzrunājot iedzīvotājus Vecpiebalgā un Madonā, jaušams satraukums un vietējiem ir arī iespējamās atbildes par iemesliem zādzībām. Tas ir sākums lavīnai, kas droši vien saistībā ar ekonomisko situāciju un kopumā situāciju valstī. Mani tas tā baigi nepārsteidz. Daudz ir uz nabadzības sliekšņa, protams, neattaisnojot, bet internetā jau var ik pa laikam lasīt to, kad cilvēki aicina uzmanīties, kad ir apzakti mazdārziņš, ķūnīši, pat Vecpiebalgā. Tā kā jau kaut kādu brīdinājumu signāli ir bijuši, vienkārši šī bija tāda pagaidām lielākā epizode. Tā visatļautības sajūta, jo ļoti daudz zina, ka šeit nav iecirknis un policijas darbinieki. Cēsis, kas brauc pie mums, ļoti reti mūs apmeklē. Andim šonakt nozagt dārgs velosipēds, kas pēc neoficiālas informācijas varētu būt to pašu cilvēku nodarījums. Savukārt madonieši uz notikušo skatās politiskā kontekstā. Arī tad, kad bija ap Daugavpilī meža ugunsgrēki, bija aizdomas par ļaunprātīgu dedzināšanu. Es domāju, ka ir cilvēki, kas vienkārši cenšas radīt šeit nestabilitāti. Nemieru saistībā ar Ukrainu. Par to, vai šīs abas zādzības ir vai nav savstarpēji saistītas, pagaidām skaidrības nav. Policija turpina izmeklēšanu. Abi bankomāti pieder SEB bankai, kuras pārstāvis RTV informē. Abos gadījumos bankai ir videomateriāli no kamerām un visa informācija nodota policijas rīcībā. Sandra Zariņelvis, Cāzers, RTV.